Uldis Strazdiņš un Artis Kalniņš ir kolēģi, tikai katrs savā Daugavas krastā, viens Stradiņos, otrs Gaiļezerā. Tieši ar lielākās slimnīcas ārstu apciemojumu Strādiņu kardiologi sāk vizītes pie kolēģiem kardioloģijas nodaļās visā Latvijā. To mērķis ir atgādināt kritērijus, kā atpazīt pacientu, kam nepieciešama tieši transplantācija. Galvējs ir smaspējīgi. Viņai nevar palīdzēt. Nevar palīdzēt ar medikamentiem, nevar palīdzēt ar implantējumam dažādām ierīcēm. Nu, viņš ir neglābjams slims. Vienīgais, kas viņam var palīdzēt, būtībā ir sirds transplantācija vai mākslīgais sirds kambaris, ko var iešūt gaidot sirds transplantāciju. Un šie pacienti, es domāju, kaut kur viņi klejo. Reti pacienti nonāk pie mums un mēs uzzinām no viņiem, ka viņi ir 5 gadus, viņi 6 gadus apmēram sirgs un viņi klejo no ārsta pie ārsta. Amerikā uz 1 miljonu iedzīvotāju veic 10 transplantācijas gadā, Eiropā no 4 līdz 6. Latvijā vidēji tās nav pat 2. Pie tam valsts finansējums slimnīcām ir piešķirts gan iespējamā donoru uzturēšanai, gan transplantācijām. Trūkst sirds saņēmēju. Šobrīd ir tāds donoru orgānu pieplūdums Latvijā, un mēs esam nonākuši tādā situācijā, ka mums pietrūkst recipientu. Mums nākās, diemžēl, atteikties no vairākām donoru sirdīm, kuras noteikti būtu palīdzējušas cilvēkiem, kuri Latvijā ir īstenībā faktiski šie cilvēki, bet viņi nav nonākuši līdz mums. Latvijā sirds gaidītāju sarakstā ir tikai 13 pacienti. Ir tādi, kam ir 20-30 gadi. Jauni, darbspējīgi cilvēki, kam smaga sirds mazspēja liedz strādāt. Par šo sarakstu atbild kardioloģa Baiba Baroni. Katrs viņas zvans var nest lielu cerību. Tas ir tā emocionāli smaga gan pacientam, gan ģimenei. Un ir mums tādi pacienti, kuriem mēs jau vairākas reizes esam zvanījuši, bet kāda iemesla dēļ tomēr nācies atteikt vai kāds cits derēja varbūt labāk. Un tas ir tāds diezgan izaicinošs brīdis gan visiem, gan patiesībā mums kā ārstiem arī mēs jau turam īkšķis par katru to pacientu. Arī kardioloģi pieļauj, ka kolēģi, kuri aprūpē sirds slimniekus, vienkārši neiedomājas par transplantāciju. Tā nav vienkārša. Ar donoru orgānu jāsakrīt ļoti daudziem parametriem, bet daudziem tā ir vienīgā iespēja. Tie pacienti tiek labi ārstēti nereti, bet vienkārši par to neiedomājās un nezinu varbūt arī to ceļu, kā tad līdz mums nonākt. Jo nereti mums ir pacienti, tā jau nav tikai Rīga, mums ir daudzi no reģioniem pacienti, kuri tiek tālāk apsakoti. Varbūt, ka vienkārši nav informācijas, kādi tieši ir tie kritēriji. Lai šos kritērijus atgādinātu un saīsinātu ceļu, kā pacienti nonāk sirds gaidītāju rindā, Stradiņu kardiologa apmeklēs kolēģus visās lielākajās kardioloģijas nodaļās. Pacients pats nekādi nevar noteikt, ka viņam nepieciešama jauna sirds, to var tikai ārsti. Šogad Stradiņos notikušas jau 2 sirds transplantācijas, bet vienalga esam priekšpēdējā vietā Eiropā. Aiki Incolovs-Peršavits, Latvijas televīzija.